Mēs jau gadiem runājam par to, cik nozīmīgs un svarīgs būtu mūsu ikdienā un arī viss valsts mērogā Latvijas dizains. Nu, beidzot tas brīdis ir pienācis, un arī mūsu valsts augstākās amatpersonas ir nolēmuši iesaistīties reklāmas akcijā, reklamējot tieši Latvijas dizainu. Pievērst sabiedrības uzmanību Latvijā ražotam dizainam ar fotosesiju, kā modeļus piesaistot valsts ministrus un augstākās amatpersonas, izdomājuši Latvijas investīcijas un attīstības aģentūra sadarbībā ar Latvijas institūtu. Nācās, protams, paskaidrot, ka tā nav nekāda zobošanās pa ministriem. Ka ministrs ir cilvēks, kas atdzīviskā situācijā varbūt nevairs uzvalkā vai arī sēžot pie Latvijas ražojuma, kā piemēram mēbeles vai ieģērbjoties Latvijas šalē vai drēbēs, ka tas ir vienkārši daudz personiskāk. Un, manuprāt, pilsoni tā cilvēcīgi tīri tuvi, mīļi un pieejami. Izveidot samērīgu piedāvājumu reklamēt Latvijā radītas mēbeles, interjeru un modi, projektā iesaistījušies atpazīstamākie Latvijas foto un stila meistari. Man ir liels gandarījums, ka Latvijas amatpersonas sāk vismaz pievērst uzmanību Latvijas dizainam un arī ražotājiem, kas, es domāju, ir vēl svarīgāk un ka varbūt tas ir tā kā tāds pirmais solis. Vēl man ir gandarījums arī liels, ka, teiksim, varbūt ar šo akciju cilvēki Latvijā daudz vairāk uzzinās par to, ka mums ir Latvijā ļoti daudz ražotāji, ļoti daudz dizaineri. Tā kā viņi visi ir cilvēki, un tad, protams, ir katram jāmeklē savu pieeja, un tur vēl, protams, vēl pa vidu vēl ir viņu visu presesekretāri un sabiedrisko attiecību speciālisti, un tie arī ir dažādi cilvēki, un tā ļoti liela loģistika, bet ļoti laba pieredze. Savukārt fotogrāfam Jānim Deinatam tā ir unikāla iespēja izkomandēt visu ministru kabinetu. Nacionālajai pašapziņai būtisku vietu sporta arēnu Rīgu savam stāstam par iepazīšanos ar Latvijas dizainu izvēlējies Gaidis Bērziņš. Tieslietu ministrs no darba brīvajā laikā pats spēlē hokeju, tādēļ ledus saltums un dinamo izlases pārstāvi Bērziņa kungam tikai palīdz atbrīvoties neierastā fotomodeļa lomā reklamējot siltās šalles. Es lietoju šo šalli. Nu labi, tas ir šodien un speciāli. Nu, es faktiski arī lietoju šalli. Varbūt līdzīgu vai šādu, bet šādu lietu vai noteikti. Un kas ir autors? Alvida. Arī, ja? Jā. Un vēl kādu priekšmetu mājās, birojā, darbā vienalga? Nu, cepuri, protams, ir ziemā tagad ļoti svarīgi. Un kādu? No kādā ir? Nu, šī ir man jauna cepura, es vēl neesmu apgūst viņu, bet man mājās ir tāda ausaina liela, to es nopirku veikalā. Ekonomikas ministrs Daniels Pauļuts iejūtas lomā, ko atpazīst cilvēki, kas paši izvēlas veikt remontu darbus. Interjera biznesā zināmais pašmājas zīmols Znak piedāvā tāpēc īpaši radošām personībām ar iespēju uz sienām veidot individuālu zīmējumu. Man, nu, teiksim, draugu paziņu lokā diezgan daudz radošu cilvēku, tos tur dizaineri, tā kā gluži dabīgi sanācis, ka es cenšos izmantot viņu ražojumus, radījumus. Ja, teiksim, nu, mētelis man ir, piemēram, šūts pēc pasūtījuma kaut kur pie latviešu meitenes. Man, teiksim, dzīvoklītī ir palīdzējuši, nu, teiksim, to remontu dizainu uztaisīt latviešu mākslinieki, nu, teiksim, latviešu arhitekts ir projektēm un māju, un, kura bija iecerēta jau sen kā ģimenes miteklis. Un tā tālāk, tā kā visdažādākajos veidos un izmēros, jāsaka, no ikdienā lietojumiem priekšmetiem, no apģērba gabaliem, kas varbūt arī kādā latviešu dizaineru veikaliņā ir pirkti, un līdz tādām lielām lietām. Lai arī daudz teiks, ka smukas bildes ir kā piliens jūrā tik nozīmīgā jomā kā nacionālā dizaina atbalstīšana, tomēr tā ir pietiekama atraktīva forma, lai pievērstu uzmanību arī ārpus Latvijas robežām, jo ne jau katras valsts valdība spējīgi vienoties kādai radošai akcijai, kaut arī tā ir valsts interesēs.